Tik tiek, nu. Asta trebuie dat sunt Petruburga, bet am... Cuzine? Găsit Lopes. Aaaa, bet... Bet... Kā pašam izdevās iesākt tik labi paču, ņemot vērā to, ka nu šogad parastie maču sākumi ir tādi, lēmīgi. Nu jā, nu šodien nogrūdējies. Vakar sadusumā, to būtu spēlē. Šodien bija tāds labs sporta sniegums no paša sākuma. Tas man deva tādu asumu un ātrumu. Un tādu. Un arī palīdzēja, kad es spēlēju pirmās divas dienas. Pirmajā dienā vienmēr grūtāk spēlē, trešajā dienā vienmēr bija labi. Domāju, ka Andrim arī šodien būs tavs vieglāk spēlēt. Kāda ir tā sajūta, ir vieglāk vai grūtāk, kad ir šis 6-0 pirmajā setā, kad mēs atsāks savus atvecinieku? Nav viegli. Tāpēc, ka es ļoti labi apzinājos to, ka viņš ir fiziski sagatavos spēlētājs, viņš ir gatavs 5 setiem, tāpat kā es. Ja es būtu palaidis otrajā setā kādu savu servis, game, viņš jau būtu breikus, tad būtu bešu maču būtu ievilcīt. Tas viņš nespēlēja slikti, es vienkārši esmu nospējis. Viņu nospēju tempu un no tām garajām izspēlēm. Pareizi izvēlējos sitienus, pareizi izdomāju taktiku, kurā brīdī man iet virsūlumai, kurā brīdī man mazliet spēlēt no aizsardzības. Tas viņu tā mazliet izšķikrēja, viņu to spēlējos ritmu. Tad vienā brīdī nebija tā, ka es varēju atslāpt, jo es būtu atslāpis uz vienu game, tad visu breikus atpakaļ un viņš ir mačā mačā. Trešajā setā arī. Man mazliet atlaida, kad es dabūju 3-0 trešajā setā.